Te grazījis viņš un šodien es atnācu atpakaļ apskatīties to vietu pārlabības laukam. Gribēju izpētīt šo vietu tuvāk. Es labprāt aiziet pie tās mačīnītas. Nu kā būs jāpārbrie. Es īsti netieku pāri. Te baigi gara zāle un lūžņi arī. Tā bija baila, ka nesaduru kājas. Es te eju. Nē, es tu neiešu. Biku baila. Te varbūt asi priekšmeti un stikli. Bet es aiziešu pie zilās mašīnas, kuru jūs droši vien pirmajā epizodē nevarējāt īsti saredzēt, jo bija diezgan tumšs. Tā mašīna ir tāpēc šāda. Es nezinu, vai tā ir laba ideja tur iet, bet nu... Es jums stilīgi, es tev jums teikšu. Nē, tiešām, ja viņu atjaunotu, būtu perfekta. Vienkārši perfekta. Es ar tādu labprāt brauktu. Kas te ir vēl? Bišu strops, kurā ir bites. Es tikai nezinu, vai tur medus ir. Dīvaina. Kaut kāda šitāda vieta. Dīķis. Stop skaņu. Jā. Tur ir kaut kāda klēts vai kūts vai kaut kas tam līdzīgs. Te ir ceļa gals un tur ir jauni labības lauki. Ak, mans dievs, tā ir sēne. Tā ir sēne. Tā ir sēne, viņa ir lielāka par manu roku. Te kaut kāda vecsuņa būda arī ir.